Vakar tika iegādāts šāds smidzinātājs, 5 litri no Gardenas, un šis ir ar baterējām darbināms, tā ka mēģināsim šobrīd izpakot un paskatīties, kas viņā iekšā ir. Vērsim vaļā kasti. Tā tad nāk viņš šādi te mums iepakots. Taisīsim vaļā. Tā. Šeit mums ir receptes dažādu maisījumu sagatavošanai, ar ko laistīt. Tā, es te bišķi jau biju atpakojis, izpakojis. Tā, tad nāk šāds te maisiņš, sietiņš, kurā laikam, ar kur mēs filtrējam šos te maisījumus, ko sagatavojam. Rīdinājums, tā, un velkam ārā. Tātad, šeit mums palika instrukcija. Šādi lūk izskatās šis te smidzinātājs. Komplektā nāk USB vads ar Type-C izeju, ar kuru mēs lādējam šo te. Šeit iekšā ir baterēja un pumpis. No šitās te sāna tēz vāciņa ir uzlādes caurums. No augšas mēs varam pārbaudīt, cik ir uzlāde. Un ar šo te pogu mēs ieslēdzam sūkni. Tālāk, šeit no malas šis te ir pats smidzinātājs. Viņu var vēl mēram 30 cm garāku uztaisīt. Tad komplektā nāk vēl uz pleca šāda te piekusējama. Es saprotu, ka viņa nāk šinīs te vietās, ieklipsējās šāda te jostiņa. Tā, tad nāk, nu es teiktu, īstenībā diezgan pagaršs rokturs. Šeit mēs nospiežam un smidzina. Un šeit ir bloķēšana, tā ka pašam nav jātur, bet un atbloķējam. Šāds te nāk diezgan pagara trubiņa. Tālāk, jā, uz šī te uzgaļa, šis ir smalkais uzgalis. Viņš arī grozās uz abām pusēm, zem leņķa. Un šeit komplektā nāk arī vēl, viņš smidzina tā plati. Ne uz visām pusēm, bet tā kā svītrā. Tālāk šeit mēs pievienojam trubu un ar šo te, pavelkot uz augšu, mēs noliežam spiedienu. Tālāk šeit mēs redzam 5 litri, kad uzpildam tilpums. Un no šitās puses, tā labi aizskruvējies, šeit mums ir mērglāze, var redzēt, fokusējās, jā, ar tādu kā, tā kā, ar šo mērglāzi mēs varam uzpildīt mums vajadzīgo preparātu, ja negribas skrūvēt augšu vaļā. Tā, nu ko, šāds te ar rokturi, diezgan ērts, izskatās diezgan izturīgas plasmases. Tāds, tā, ko atskrūvēsim vaļā? Augšu. Tā, atskrūvējam augšu. Šis te tad ir pats te motors kopā ar bateriju, kas rada spiedienu. Pašam nav jāpumpē un šeit mēs redzam šādi te iekšpusi. Nu ko? Saliksim, uzpildīsim un izmēģināsim. Šobrīd aparāts ir uzpildīts. Trubiņa ir pievienota. Ieslēdzam. Šādi te viņš dūts mums. Nu ko, izmēģināsim. Cik varēs redzēt. Vēl nav uzpumpēts.
Nu, cik var redzēt, šādi te. Viņš smidzina. Šis ir viens uzgalis. Tūlīt pārskrūvēsim otru. Pārskrūvējam uzgali. Šeit ir tāda vītnīte, kur mēs varam uzskrūvēt, lai nepazūd iepriekšējo. Tā. Ieslēdzam aparātu. Šis ir otrs uzgalis. Un šis būs apmēram šādi. Tā, nu šāds nu ir šis izslēdzam ārā Gardena smidzinātājs. Uzlāde, būs jāuzlādē, jo nav no pirkšanas nav lādēta. Šādi, un beigsim, kad beidzam lietot šo te puļķīti. Pavalkam galvu un nolaizam spiedienu. Un tad skrūvējam visu vaļā. Paldies par uzmanību! Jauku vakaru!